Bet, kā jau daudzkārt esam minējuši šorīt, rīt mūsu valstī, protams, ļoti, ļoti nozīmīgi svētki. Bet tikmēr spāņu militāru personām svarīgs ir otrais maijs, kad tiek atzīmēta tautas sacelšanās pret Francijas imperatoru Napoleona armiju. Jā, kā šos svētkus svinē spāņu militāru personas Latvijā un ko Spānijas bruņoto spēku pretgaisa aizsardzības vienības komandieris domā par mums un mūsu valsti, to zinās pastāstīt mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Ar mūziku, dziesmām un skaļiem izsaucieniem Spānijas kontingenta karavīri Lielvārdes gaisa spēku bāze atzīmē 2. maiju. Spānijas armijas artilēristiem šis ir nozīmīgs datums. 1808. Gadā šajā dienā aizsākās spāņu tautas sacelšanās pret Francijas imperatoru Napoleona karavīriem, kas tobrīd atradās Spānijā. Spāņu karavīriem, kas šobrīd atrodas Latvijā, šogad svinības citādāks kā ierasts dzimtajā zemē. Mēs svinam ostā kopā ar cilvēkiem. Cilvēki nāk un skatās parādi. Tas ir nedaudz citādāk, bet būtība ir tā pati. Šoreiz spāņiem svinības bez ģimenes, bet toties kopā ar citu valstu karavīriem. Ir gan runas un stāsti par vēsturiskiem notikumiem, gan parādi. Vēlāk arī kopīgas pusdienas. Spānijas bruņoto spēku pretgaisa aizsardzības vienības komandieris Latvijā Antonija Izkjuerdo stāsta, ka Latvijā kopā ar saviem vīriem uzturas kopš pagājušā gada janvāra. Klimats ir ļoti atšķirīgs no Spānijas. Mums, protams, Spānijā ir liels karstums. Augstais laiks mums nav problēma, bet šeit pēc 4 vakarā bija pilnīga nakts. Tas laikam mūsu cilvēkam bija visgrūtākais. Bet tagad jums ir ļoti gara diena, līdz pat 9 vakarā. Visgrūtākais mums bija pierast pie saules trūkuma. Antonio stāsta, kādas atšķirības viņš novēroja starp spāņiem un latviešiem. Mēs parasti runājam pārāk skaļi. Kad mēs esam kopā, kad esam grupās, mums patīk skaļi sarunāties, smieties. Latviešiem tas neīpaši patīk. Viņi ir pieraduši pie mums. Jūs esat citādāki, jūs esat daudz klusāki. Jūs sarunājaties daudz klusāk, daudz lēnāk. Bet kopumā mēs esam labi kaimiņi viens ar otru, labi sastrādājamies. Runājot par uzturu, Antonio stāsta, ka daudz kas ir līdzīgs tam kā Spānijā, izņemot to, ka latvieši pārāk maz uzturā lietos zīves. Pēc vairākā gada, kas pavadīts pie mums, Antonio skaidro, kas no Latvijas viņam visvairāk paliks atmiņā. Laika apstākļi, protams, un cilvēki, jo pirms tam mēs neko nezinājām par latviešiem. Mēs dzīvojam ļoti tālu no Latvijas. Nezinājām, ko sagaidīt. Atcerēšos cilvēkus un florbolu. Mēs devāmies uz florbola spēlēm šeit Lielvārdē. Un pirms 2 nedēļām viņi kļuva par Latvijas čempioniem. Mēs bijām Arēnā Rīga atbalstīt. Mēs mīlam visus latviešus, bet mēs esam šeit Lielvārdē un lielvārdiešus mīlam mazliet vairāk. Jūlijas sākumā Antonio kopā ar saviem vīriem dosies atpakaļ uz Spāniju. Latviešu kolēģi piefiksējuši, ka spāņiem ir daudz vairāk svētku kā mums, kas arī tiek svinēti militārajā bāzē. Un kad spāņi kaut ko svin, to zina un dzird visi. Ulds Birziņš, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.